Re! Viss ēters ir te! Pirmoreiz Latvijā izveidota multimediāla izstāde, kas pieejama cilvēkiem ar redzes, dzirdes un kustību grūtībām. Rutskas mākslas fonda izstāde neredzamās dzīves par 5 cēsu neredzīgo biedrības varoņiem speciāli iekārtota visām sabiedrības grupām pielāgotās telpās pie izejas uz dzelzceļa peronu Tirdzniecības centra Origo. Izstādes galvenā tēma bija pievērst uzmanību kopienām, sabiedrībām, kuras tādā ikdienā mēs parasti neredzam. Tāpēc arī izstādes nosaukums neredzamās dzīves, tas ir par ieraudzīšanu, kas ir apkārt. Fotomākslinieki no Latvijas, Serbijas un Melnkalnes pagājušā gada vasarā veidoja portretus par 5 cilvēkiem no cēsu neredzīgo biedrības. Mākslinieki sadalījās grupiņās pa 3 un 9 dienu laikā iepazina savus varoņus, aprunājoties, ciemojoties pie viņiem, fotografējot un intervējot. Sadarbojos ar Leonu, ar kungu, kas ir ārkārtīgi dzīvespriecīgs, jo viņš nedaudz redz ar vienu aci, tik viņš glezno, viņš raksta dzēju. Aktīvi darbojās vietējā cēsu sociālajā dzīvē. Līga ir tāds riktīgi kustīgs, dzīvespriecīgs cilvēks, kuru satiekot no sākuma jūt, ka ir tāda distance. Bet tā kā bija jau kaut kāds 2-3 dienas, kad vienkārši atvērās. Viņa ir vajadzirīga un vairacīga. Līdz ar to viņai kā kamera bija ar tāds instruments, un viņa sataisīja cēsu pastkartes no sava skatu punkta. Tās var apskatīt iekšā, tur ir tāds QR kodiņš. Latvijā kultūras pieejamība vairedzīgajiem un neredzīgajiem cilvēkiem ir ļoti zemā līmenī, atzīst Latvijas neredzīgo biedrības centrālās valdes priekšsēdētāji. Kultūra neredzīgajiem cilvēkiem ir tikšu tā maz pieejama, lai neteiktu, ka nav nemaz, jo ne teātris, ne kino, arī koncerti, mēs tikai dzirdam. Un šeit taktīli var sataustīt ūdens rozi, un neredzīgs cilvēks tātad gan var paklausīties tu dzīves stāstu, gan šo tiflo komentāru, kas precīzi apraksta to, kas ir redzams fotogrāfijās. Gan taktīls ir vārds un arī stilizēts braila raksts un arī palielinātā druka. Arī jāsaka par šo fonu, uz kāda ir šie mākslas darbi. Nu, dzeltenā krāsa tiek uzskatīta par visu piemērotāko. Multimediālā izstāde būs aplūkojama Tirdzniecības centrā Origo līdz 5. jūnijam, bet pēc tam tā ceļos uz koncertzāles Cēsis telpām. Anete Lesīte, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.